Tātad, nu jā, īsais šī gadījumā arī šeit veidojās tāpatās no šitās puses. Un, nu, lielā mērā visvairāk problēma rodas tieši šī rozetē. Ja tu norauj nost un tev ir problēma, tad vari meklēt cemu. Faktiski jāmeklē ir galvenais ir cemu H, cemu L, bet arī var atšķirties komponentes. Tā kā šī gadījumā redzi, šeit uz plates nav eprūma virsū papildus. Ja? Bet ja mēs noliekam blakus tas, kas mums ir lietotājs no... Jā, cita auto, šis ir anglis, starp citu, redzēja, eprums ir lejā. Nu un tā tālāk, pārskati visas komponentes, vai tev visas komponentes tur atbilst vai ne. Bet tas nekas jau var izmainīties komplektāciju un tā. Galvenais jau ir summāri, lai tas viss strādātu, jo kaut kāda no relējiem ir pārlodējama. Un, nu, plates uzbūves arī atšķirās. Var mēģināt iztīrīt zaļos, iztīrīt kontaktus, pārlodēt visu šo te plati. Šī gadījumā ejam uz pamat ideju uz klonēšanu. Tātad klonēšanā jāizmanto pinjus plates, pieslēdzamies klāt un procesora. Tipam, ja, kas tur procesors mums stāv virsū, vai tas ir M3855 vai 35, nu tie atšķirās, ir dažādi. Tā kā jebkurā gadījumā lasam laukā. Nu, pa softu tas viss izskatās šādi, obligāti jāpārbauda, vai programmā ir iekšā pilnībā visi identi un visi nepieciešamā informācija, lai tas flash būtu pilnvērtīgs. Lodēšanas process šādi te smuki tiekam nost no visiem kontaktiem. Lodāmurs jau asāks jau labāk, tad to arī attiecīgi precīzi diezgan pielīst pie kontaktiem, viss dabūt nost. Tātad mēģināsim svapot, šis ir mums XC97. Gada, mūsējais bija 5. Gada. Ja tu rūpīgi paskatīsies uz šiem te uzlīmēm, tad šī gadījumā te tu redzi, ka ir CMH. Tātad oriģinālais, jā, rekur mums parādījās, līdz ar to mēs skatāmies tagad un salīdzinām, ko mēs mēģināsim izdarīt. Tātad CMH, tas ir viens faktors, jā. Tad mums iet virsū, rekur, melnajā kvadrātā iekšā, jā. Oriģinālajiem ir 37.2.85.39, jā. Jaunākajam, kā redzi, jau ir 31.28, blablabla, ir augstāks jau līmenis, jā, vismaz pa skaitļiem tiešām. Un tāpatās arī 05V363 softa numurs, arī tas ir jaunāks jaunākajam, līdz ar to arī komponenti var atšķirties. Un sērijas numurs arī, kā redzi, jā, tad 57 ir, viss ir jaunāks, bet viņš joprojām ir CMH, kas mums, nu, parec veiksmes gadījumā ideālu klonu un pilnīgi funkcionējošu cemu uz otru automobiļu. Nu, tam vajadzētu būt tā. Tagad process iet, uzliekam virsū fluksiņu un lodēsimies klāt pie tātad cema, kurš ir mums no Angļu auto. Ja, tātad viņam rekur, kā redzi, tātad vienīgā atšķirība šobrīd, ko mēs atradām, tas ir eprums virsū. Nu, tas arī varbūt ir tikai viens no momentiem, varbūt iespējams starp platēm ir vēl kaut kādas atšķirības, bet nu, te jau mēs redzēsim, kā tas viss strādās. Un ja nu vajadzēs kaut kādu no konfigurācijām, iespējams varēs ieslēgt vai atslēgt, varbūt, nu, cerēs, ka viss strādās. Tātad problēma vecajam, jeb oriģinālajam cemam, protams, standārta redzi, kā tas ir, mitrums nonāk šeit un te. Starp plašu virsmām, un tu tur vairs neko nevar izdarīt, diemžēl. Tāpēc, re, kur te arī redzi starp plašu slāņojums. It kā var mēģināt viņu tīrīt, jā, bet te, kā redzi, jau, kas mums ir, tieši tā, trūkst pinu. 1, 2, 3, 3 stabīli ir tātad pini bojāti. Viņus var mēģināt restaurēt, starp citu. Nē, 4 pat, re, kur 4. Nav. Jā. Tā kā nekurā gadījumā bojājums ir praktiski tikai šinī rozetē. Mēdz būt arī šinī, bet šajā redz, kāda liela kontakta ir. Tāpēc tur nebūtu tik būtiski. Šeit, kur tie mazie kontaktiņi, viņi arī ļoti baidās ūdens, mitrums. Tas viss viņus ļoti ātri bendē zemē. Un paskaties, kā otrā pusē viņi ļoti ātri nobeidzās. Un, jā, tur vairs izdarīt neko īsti nevar. Nu, protams, restaurācija, paskaties ārējā komponenti. Šis, starp citu, vēl izskatās, starp citu, tīri dzīvs, jo tepat ir iespēja viņu restaurēt, jo komponents ir virsū, viss ir virsū, tāpēc, nu, tāds backup ceļš arī ir iespējams. Un uz procesoru numurs, redzi, M30, 855, tad procesoru tips un FV, ja, un ir arī vēl 35 versijas, tās ir vecākas. Vai arī tiem bija CML, ja vēl arī L versija, un CMH, tātad šie savā starpā, protams, ka nav aizvietojami. Vispirms tātad notiek apalvošana, tātad pareizo kontaktu daļas, kurās ir nepieciešams pielodēties, tiek uzalvots virsū, lai pie viņām varētu vieglāk pieķerties ar, jā, ar fluksīti. 10 krātmais zooms, wow, cik efektīvi izskatās. Jā, diezgan labi. Jā, efektīvi, viss tas ir faktiski.
Nu, tie visi mazie tātad komponenti arī ir tas, ka bīstamība, ka viņi var nolidot no platisnās, tāpēc tur ir ļoti efektīvi un kārtīgi jāstrādā. Tātad XC90, jā, aizmugurē ir REMS un priekšā ir CEMS. Un tas auto diezgan tāds paskumšs, bet ja kurā gadījumā viss kārtībā jau strādā logu tīrītāji, visas tās funkcijas, tātad principā, ja tev nestrādā dvorņiki, nestrādā, nezinu, vēl kaut kādas funkcijas, ICMS arī strādā, ja? Rādio viss arī spēlē, ja? Pavaroķņika spīd, viss tas jāpārbaudi, o, druscīt ir krēslā dirka, bet nu nekas, jebkurā gadījumā, kā ir, tā ir, skrūmējam iekšā CEMCRM un no augšu obligāti, kas tev jāizdara, ir jānoiet ar silikonu. Jā, ar silikonu noiet, divas skrūvas obligāti jāieskrūvē ir, un, ne, paveicās, tātad, un, paralonu saliekam iekšā. Maksimāli jā, ja mēs to visu sasmērējam, tad ir cerība, ka tur ūdens netiek iekšā. Ūdens pa tām gofrām un pa tām trubām visām mēdz uz turien iet. Un tik, oh, jau jāieliek bumerīza paska ir iekšā. Tikko ieraudzīju. Nu labi, kā ir tā ir. Tā kā, ja interesē CEM klonēšana un viss tā padarīšana, droši zvani raksti, sakārtosim. Var arī atsūtīt CEMus pa pastu īstenībā, var uzveikt arī klonēšanu attālināt visiem CEMiem. Omnivā met iekšā un siltikšu.